Bet mēs savukārt tagad pievērsīsimies Rīgas Tehniskajai universitātei un tās studentu komandai, kas strādā pie liela jaudas raķetes izveides. Līdz šim izdevies raķeti izšaut 1,9 km augstumā. Bet pat labam studenti izstrādā jaunu tehnoloģiju, lai jau vistuvākajā laikā raķeti paceltu pat līdz 40 km augstumam. Kā to panākt, to stāstīs mūsu kolēģis Ulis Birziņš. Sasniegt augstumu līdz pat 40 km no Zemes – šāds mērķis Rīgas Tehniskās universitātes studentiem, kuri strādā pie liela jaudas raķešu izveides, šobrīd izdevies sasniegt 1,9 km augstumu. Šis ir trešais gads, kad mēs strādājam pie šī projekta. Un pirmajos gados mēs strādājam vienkārši pie parastu raķešu izstrādes, kas uzlido augšā, izlaiž izplatni un nolaiž lejā. Kad mēs veiksmīgi atstrādājam, izpratām tas, teiksim tā, visas prasmes, kas mums ir nepieciešamas un zināšanas ieguvām, tad mēs tagad esam jau nākamajā posmā, kur mēs strādājam pie daudz sarežģītāka un apjomīgāka projekta, ar kuru mēs cenšamies sasniegt daudz, daudz lielākus augstumus. Veids, kā studenti plānojuši sasniegt 40 km augstumu, ir startēt raķeti nevis no Zemes, bet brīdī, kad tā jau lido gaisā. Šī pati mazā raķetīte, ja mēs viņu laistu no Zemes, viņu uzlidot varbūt 1 vai 2 km. Bet no stratosfēras balona, kur gaisa pretestība ir daudz mazāka, viņa var uzlidot pat 20 km. Un tad kopējais augstums, ko mēs varam sasniegt, ir tie 20 km, ko uzlido pats balons, plus vēl 20 km, ko uzlido šī mazā raķetīte, kas ir tiešām ievērības cienīgs skaitlis visā Eiropas mērogā. Rīgas Tehniskās universitātes studentu komandas kapteinis Arvīds Bāliņš stāsta, kā jaunizstrādātā palaišanas sistēma strādās. Tā ir tāda reāli ļoti kompleksa, es teiktu, palaišanas sistēma. Iekšīs kastas dzīvo mūsu visa elektronika, kas mums dod informāciju par to, nu, kas notiek tur augšā pie tā 25 km vai 20 km augstuma. Tad mēs saņemam visus reāla laika datus, mums arī no šeitens nāks video tiešsaistē. Tad mēs burtiski redzam ar savām acīm, kas notiek ar šo mūsu palaišanas platformu. Kad platformu kopā ar balonu tiks palaist nepieciešamajā augstumā, tiks izšauta raķete. Mēs esam izstrādājuši tādu speciālu saucamo reakcijas riteni. Tāds patiesībā ir diezgan izplatīts nopietnos satelītos, bet šajā gadījumā mēs to pielietojam, lai kad šī kaste tiek celta kopā ar balonu, lai mēs varētu kontrolēt rotāciju. Jo pretējā gadījumā šī kaste vienkārši paceļoties sāks griezties. Taču mums ir svarīgi, ka viņa ir stabila, un mēs esam izveidojuši tādu reakcijas riteni, kas var apstādināt šo rotāciju. Students stāsta, ka raķešu sistēmas izveide ir ļoti labs veids, kā universitātē iegūtās teorētiskās zināšanas pēc tam pielietot praksē. Es ļoti daudz esmu ieguvis koncentrējot, piemēram, šos raķetes korpusus, domājot, kā viņas dizainēt, un nu, tas ir tas praktiskais pielietojums. Un es domāju, tas arī tāds diezgan liels motivators. Tu gribi uzbūvēt labāku raķeti, nu, tad tev ir jāmācās vairāk. Studenti jauno palaišanas platformu plāno testēt vēl pirms vasaras brīvlaika. Sāks ar mazāko raķeti, ja viss strādās, tad pienāks laiks arī šaut lielo. Ulis Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.